Šajā rītā gaisa temperatūra lielā daļā valsts plus 8, plus 14 grādu robežās mākoņu dienas pirmajā pusē vēl ir maz, arī vējš saglabājas lēns, bet dienas gaitā gana mākoņu daudzums debesīs pakāpeniski palielināsies. Latvijas teritoriju no ziemeļrietumiem arī sāks šķērsot augstā atmosfēras fronte. Var izveidoties arī pa kādam negaisa mākonim un līdz ar to arī negaisa laikā jārēķinās ar krasākām vēja brāzmām, bet nokrišņi gaidāmi šodien vien valsts centrālajā un valsts austrumdaļā tikai vietām un arī tur tas būs īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra šodien plus 23, plus 26 grādi, vēsāks būs Kurzemē, kā arī Vidzemes piekrastē, tur temperatūra ap plus 17, plus 23 grādiem. Arī galvaspilsētā, lai arī pēcpusdienā mākoņu debesīs būs vairāk nokrišņu uz tie nenesīs un diena Rīgā silta. Temperatūra ap plus 25 grādiem, bet uz vakar pusi jau kļūs nedaudz vēsāks. Arī turpmākās dienas Latvijā izritēs ir lielākoties sausu laiku, debesis bieži skaidrosies, bet turpmākās naktis būs dzēstras. Un īpaši naktī uz sestdienu, kā arī naktī uz svētdienu, Kurzemē, kā arī Vidzemē ir gaidāmas salna zāles virskārtā. Bet piedienas naktī temperatūra vēl plus 5, plus 12 grādi, dienā plus 15, plus 24 grādi, siltāks būs Zemgalē, kā arī Latgalē. Un sestdienas naktī tad no 4, 11 grādi, bet dienā 12, 18 grādi. Un nedēļas izskaņā jārēķinās arī ar visai vējainu laiku. Un prognozes liecina, ka sausums mūs gaida arī svētdien un visticamāk arī nākamā nedēļa. Lielus nokrišņus mums ne.